Drosmīgākie peldēšanās sezonu jau atklājuši, tomēr lielākā daļa atpūtnieku gaida siltāku laiku, lai sauļošanos varētu apvienot ar atpūtu pie ūdens. Rūpējoties par Ogas ciemiņu un iedzīvotāju ērtībām, paplašināt un labiekārtot iecienītā peldvieta Ogas Vecupē. Viens no jautājumiem bija, kas tā ir palieta, ka mēs dzīvojām Ogrē, divi upju krastos, un mums nav nevienas pudmales. Tad, respektīvi, pēc būtības šobrīd ir realizēts viens no jūsu tagad arī smērķiem. Nu jā, un mēs arī turpināsim arī strādāt pie šiem jautājumiem, tāpēc, kad arī labiekārtošana, vajag arī soliņas, vajag arī ģērbtuves. Visu uzreiz varbūt tās nevarēsim, bet savu uzmanību mēs no tā nenovirzīsim. Par Ogas Vecupes un zaļā zonas sakārtošanu panākta vienošanās ar zemes īpašnieku, savukārt par teritorijas attīstīšanu interesi izrādīšu arī privātā sektora pārstāvji. Pludmales tūmā plāno ierīkot nelielas vasaras kafejnīcas. Tiek izstrādāts projekts, tomēr pilsētas apsaimniekotājiem ievērojams galvasāps joprojām sagādā tā sauktā suņu saimnieku un mājdzīvnieku problēma. Nu, šobrīd izskatās viņa tikpat bēdīgi, kāda arī viņa bija pagājušo gadu. Kaut vai mēs arī pie tā strādājām, strādājām arī pie projektiem, arī pie informācijas daļas. Tomēr nu, tas cilvēks, tas apziņas līmenis, nu, diemžēl, nu, šeit tad viņš nav nekādīgi saprotams un nekādos rāmjos. Pilsēta vasaras sezonai gatavojas ļoti aktīvi. Peldvietu sakārtošana ir tikai neliela daļa no Ogres, kā iecienīta tūrisma galamērķa statusa radīšanā. Notiek darbs pie Zilo kalnu dabas parka attīstīšanas un aktīvās atpūtas kompleksa izveidošanas. Joprojām nav aizmirsta doma par ostu Ogres upes krastos, kur piestās laivas un katamarāni. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.